Re, viss ēters ir te! Aug to šoferu skaits, kuriem atbilstīgi jaunajām likuma normām par braukšanu reibumā, alkohola koncentrācija asinās pārsniedzot 1,5 promiles piemērojuma krimināla atbildība un auto konfiskācija. Dažu dienu laikā auto atņemts jau vairākiem dzērāju šoferiem. Kas notiks tālāk? Kāds sots jāizcieš un vai iespējams auto atgūt? To skaidroja Dāvids Freidenfelds. Jau pirmajā naktī, kopš stājās spēkā krimināla atbildība par braukšanu lielā reibumā, apturēti tika divi vadītāji Latgalē. Līdz otrdienas rītam kopā apturēti 14 vadītāji, kuriem alkohola koncentrācija asinīs pārsniedz 1,5 promils. Visvairāk to bijis Rīgā. Par visiem 14 gadījumiem valsts policija sākus kriminālu procesus un vadītājiem draud cietumsots uz laiku līdz vienam gadam, probācijas uzraudzība, sabiedriskais darbs vai naudas sots. Visos gadījumos, kad dzērāja šoferis bijis arī auto īpašnieks, auto ticis konfiscēts. Un puse no šiem visiem gadījumiem tika arī izņemti transporta līdzekļi. Gadījumos, kad dzērāja šoferis nav auto īpašnieks, auto tiek atdots tā īpašniekam. Bet no dzērāja šofera pieprasīs auto vērtību. Tiek piefiksēta visa informācija par šo te transporta līdzekli, ar kuru tiek izdarīts šis noziedzīgs nodarījums. Un attiecīgi tālāk šī krimināla procesa laikā, tad veicot šīs visas procesuālās darbības, tiek noteikts vērtējums šim te transporta līdzeklim. Un pēc kā arī nosakot sodu, arī tiek noteikta šī te pilna vai daļēja vērtība no šī te transporta līdzekļa, kas ir atmaksājama šim te atbildības saucamajiem vadītājiem. Visos 14 gadījumos reibumā esošais vadītājs aizturēts un nogādāts iecirknī. Policijā norāda, ka pieķerto dzērāju šoferu skaits šajās brīvdienās bijis līdzīgs kā iepriekšējās, neskatoties uz to, ka daļa vadītāju zināja, ka par braukšanu reibumā tagad draud krimināla atbildība. Šīs reibuma pakāpes ir diezgan salīdzinoši lielas, un pie šāda reibuma laikam vadītājs vēl tā objektīvi nevar izvērtēt šos sekas, un viņš vēl nesaprot par to rīcību. Par šo izdarīto rīcību, kas var iestāties un kāda varbūt šī te galīgā nolimbešā soda sankcija. Strādājot ar šiem aizturētajiem vadītājiem, varam droši pateikt, ka daļa no šiem vadītājiem zināja, ka ir stājies spēkā jaunā krimināla atbildība par šādiem pārkāpumiem, bet neskatoties uz to, viņi arī sēdās pie stūras un turpināja braukt arī šajā, teiksim, lielajā reibumā. Auto likteni krimināla procesā noteiks prokurors vai tiesa. Līdz galējam lēmumam auto atradīsies nodrošinājuma valsts aģentūrā, kur katra dienaktas par auto uzglabāšanu maksās 2,13 €. Procesa virzītājs nolem tālāko rīcību gan par transporta līdzekli, gan par izdevumiem. Arī aģentūras izdevumi informatīvi tiek nosūtīti procesa virzītājiem, un procesa virzītājs nolem, kādā apmērā šos izdevumus iekļaut procesālajos izdevumos. Transportu glabātuves aģentūrā ir visā Latvijā. Kopējā kapacitāte ir ap 4500 auto. Aģentūrā šaubās, vai būs tik daudz atņemt mašīnu, bet arī, ja būs, noglabāt varēs. Tas ir pie nosacījuma, cik ātri notiek transporta līdzekļu kustība, jo ja transporta līdzekļi uzglabājas, teiksim, mēnesi, divus, trīs, tad nu, loģiski notiek kaut kāds transporta līdzekļu sastrēgums, un tad nepieciešama lielāka vieta. Pēc galējā lēmuma pieņemšanas auto tiks nodots valsts ieņēmuma dienestam, kas lems par auto realizāciju izsolē vai tā utilizēšanu. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.